is all. Looks good though. Ir vēl viņš skaitās. Nu, kur Armands? Nā, jā. Ejam. Nā. Ko un Armands? Nā. Reka, Armands atnāca. Nāc ārā. Davai, nāc ārās. Mēs pienāksim pie tevis, nāc ārā. Tad. Nāc satikmēs tirdziņā. Pie tirdziņā satiekamies. Kādā tirdziņā? Čēros. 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 Nē, ir manu mājināks. Labi, davai. Labi, davai. Pagai, kur jūs tagad esat? Mēs stieņos. Mēs izdējam no stieņiem. Mūs atstieņiem. Pie stieņiem? Jā. Jā. Jā, mēs ātri. 2-3 minūtes. Kroč pienāk pie manas mājas vienkārši. Jā, labi, davai nāc ārā. Davai, tev naktu ģērbies, Davai, davai šķeto. Davai. Jau, pak pie Ulviša. Jau, pak, aizskanam at pie Ulviša. Mums ir sliktas ziņas. Ulvits nebūs. Viņš negrib uz zāli. Galīgi. Pak. Kaut kāds šketels tur stāv atdavai maz. Šketels. Jūs filmēsiet mani, ja? Jā, tevi. Jauniņai. Tas slavenība mums dāja. Sēmo iztais. Rītīgs, nu ko, mēs jau trīs zālē, teikt, iesam maksimāli nepadzerties, no? Jau. Vai ne, dusmīgāk? Spiķi. Ko tu teici? Jo. Ejam, sāte. Bari ignorē, ej. Kas mums vēl? Nekti? Jā. Jo. Kā iet? Jā. Jā, nu tad viss kārtībā ejam zāli. Zālā žetri. Atslēdzi. Ko domā par Armandu? Sačkatās. Jā? Ko vēl? Nu putru vēl piebilst. Vēl saki, daj vēl. Ko vēl domā par viņu? Es par viņu nedomāju. Nē, nu. Ko tu pateikt par viņu, ja tu pirmo reizi viņu redzētu? Es lieku, jau knābīt. Jau, mēs ejam zālē. Un te neviena nav. Kāds atslēgs? Jau. Tur jau vaļā. Kurš idios, laikā? Ko tu teici? Nē! Aizmot! Jā! Brazniskis atnāca. Sveik. Uzmīgais skatiens un tā gaida. Brazniskis! Vīkodu taisi. Daj, sākam. Daj sākam. Slās auzā, all in the low end. Fucking with the whole bus. You gon' get fucked over. Ferraris and Rovers. These so much, he's so suck. And I'm with that car, bro. Now that boy stopped over. They do it all for soul. So you wasn't making no noise. Y'all know how I'm rolling. Your clip full of robots. Die on some robots. Die on some robots. BGB and Gold Plus. Yeah, lost all those. These bitches lost all some. Mēs jau te esam 2 stundas kaut kur. 3 ap pusi. Jā, kaut kur tā pusi. 3 ap pusi. 3 ap pusi. 3 ap pusi. 3 ap pusi.
Es lieku, eu knābīt. Eu knābīt.